Es esmu medicīnas asistents, tas mans darba pienākums, pildot darbus tāpat kā medicīnas māsa. Un mans uzdevums ir no rīta atnākt, paskatīties ordinācijas, kur ir dakteris ir sarakstījis visus medikamentus, kā ir jāārstē pacienti. Un mēs nākam un attiecīgi sataisām medikamentus un ejam nolikt vai tā ir sistēma, vai tas ir vienkārši intravenozi ievadīt medikamentus. Tad mēs ārstējam pacientus. Tāpat arī pierakstām visus vitālos rādītājus un monitorējam pacientus. Es strādāju intensīvās terapijas palātā, kur visi pacienti ir smagi ļoti, tāpēc arī monitorēšana ir nepieciešama konstanti, bez apstājas. Nevar tā aiziet maliņā un tā pagaidīt, tur visu laiku ir jāskatās uz tiem pacientiem. Ir daži pacienti, kas ir ļoti pateicīgi par to, ka mēs nākam šeit un palīdzam viņiem. Ir daži pacienti, kas joprojām netic tam, kad ir tāds vispār Covid un kad viņi ir saslimuši ar šo infekciju. Tagad sakarā ar to, ka ir Covid infekcija, īsti neizdodas iet pie pacientiem, tāpēc šis ir ļoti labs veids, kā to apgūt. Respektīvi, mēs ejam pie pacientiem kopā ar dakterie, kad ir brīvāks, respektīvi, tad ievācam anamnēzi, dakteru uzraudzībā arī paklausos plaušas ar fonendoskopu un attiecīgi arī, ja ļauj, tad piedalos kādas terapijas izvēlē. Tad, attiecīgi, tas ir ļoti interesanti manam attīstīties tālāk priekš savas nozares. Tā kā es esmu izvēlējusies studēt un strādāt medicīnas nozarēs, uzskatu, ka tas ir mans pienākums iesaistīties, un ja es nevaru ārstēt kā ārsts, šobrīd es varu darboties kā medicīnas asistents. Mēs strādājam 24 stundu maiņas. Dažreiz es nāku vēlāk, jo slimnīca nāk pretī, ja nu man ir jāpaspēj uz kādām nodarbībām, ko es tiešām ļoti novērtēju. Man kā jaunam mērķtiecīgam studentam ir drīzāk ļoti liela motivācija censties un redzēt. Es to uztaru kā pieredzi. Man negribas sūdzēties, ka ir grūti. Mums medicīnas asistentiem un ārsti sastāv ordinācijas, kur ir pacientu ārstēšanas etapi. Es cenšos domāt līdzīgi katram medikamentam, ko es redzu, kam, kāpēc es varētu būt domāts. Un arī komunikācija, darbs komandā. Katru reizi, kad mēs aizinām uz maiņu, ir citi kolēģi un ir jāmācās sastrādāt ar visiem, nevis tikai ar tiem, kuri ir draugi vai pazīstami. Un tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi medicīnā. Medicīnā nav darba bez komandas darba.